Re, viss ēters ir te! Ģimenes ārsts, izvērtējot cilvēka veselības stāvokli un blakus slimības, var viņu pirms vakcinācijas nosūtīt papildu izvērtējumam pie ārsta speciālista vai uz ārstu konsīliju. Līdzinājā pieredze liecina, ka absolūtajā vairākumā gadījumu personām nav bijušas kontraindikācijas vakcinācijas veikšanai. Ārstu konsīlija pieņēmuši lēmumu par vakcinācijas atlikšanu tikai atsevišķos gadījumos, bet lielākoties cilvēkiem ieteikts vakcināciju veikt bez kavēšanās. Cilvēki, kuri ģimenes ārstiem ir bažas vai vakcīna pret COVID-19 neizraisīs dzīvībai bīstamas blaknes, var pieteikties ārstu konsīlijam kādā no trim universitātes slimnīcām. Pirms tam ģimenes ārstam pēc iespējas precīzāk jāinformē konsīlijas gan par slimībām, gan medikamentiem, kurus pacients lieto. Rīgas Austrumu slimnīcā strādā konsīlijas trīs ārstu sastāvā. Cilvēki, kuriem ir daudz blakus slimības, viņiem tieši ir jāvakcinējas, lai sevi pasargātu, jo viņiem tieši ir tas augstais risks, ja viņi saslims, ka var būt komplicēti. Ārste novērojas, ka nereti ir gadījumi, kad cilvēks vēršas pie konsīlija kā pie pēdējās salmiņa, cerībā tikt vaļā no vakcīnas. Rīgas Austrumu klīniskajā universitātes slimnīcā no 90 gadījumiem 7 konsīlijas pieņēmis lēmumu atlikt vakcināciju, bet Stradiņa slimnīcā tāds bijis tikai viens gadījums no 166.